pēc skleroterapijas veikšanas ir jāatcerās tas, ka ir jāvalkā kompresijas zeķes. Tātad vidēji apmēram mēnesi pēc pēdējās procedūras pacients valkā kompresijas zeķes, bet nevajag nokārt degunu un domāt, ka kompresijas zeķes tas ir kaut kas šausmīgs no vecmāmiņu laikiem. Nē, nu principā tas priekšstats tieši tāds ir, ka jāpasteidzas, jo vēl mēnesi būs tās neglītās šausmīgās zeķes jānēsā. Bet, ziniet, lai cik tas nebūtu dīvaini, piemēram, tās vācu zeķes, kuras var iegādāties mūsu klīnikā, viņas ir tik elegantas un skaistas, un tik skaistās pavasarīgās krāsās, ka tas varētu būt tāds skaists akcents arī mūsu gardrobē. Vai skleroterapijā ir arī šai metodei kādi jaunumi jūsu klīnikā? Jā, ja mēs visu laiku teicām, ka mums dupleks sonogrāfija ir mūsu trešā acis, tad tagad mums ir parādīsies mūsu ceturtā acis. Tas ir tāds aparāts, kas atvieglo mums šīs injekciju veikšanas, un mēs varam ar aci redzēt, kā mēs ievadām medikamentu sīkajās vēniņās. Aparāta nosaukums ir VenuViewer, tātad vēnu redzētājs. Un tas viss balstās uz infrasarkanā starojuma atstarojumu no audiem. Un patiešām mēs varam redzēt arī šo pavisam sīko ādas zirneklīšu, gan to vietu, no kuras viņi veidojas. Ja? Līdz ar to mēs redzam to mērķa vēnu, kuru slēgt, lai varētu slēgt šo zirneklīti. Tātad tas mums dod iespēju ārkārtīgi precīzi strādāt. Šī metode tiešām, mūsu klīnikā mēs nepilnu gadu ar viņu strādājam. Es domāju, ka mēs esam gandrīz vienīgie Latvijā, kas viņu pat labam strādā, bet ar ļoti labiem rezultātiem. Tad, doktor, es domāju, ir laiks piedāvāt jums, dzīvītes skatītāji, paskatīties, kā tad šī jaunā metode strādā praksē. Arī ārstējot kosmētiskas problēmas, kā jūs šajā gadījumā redzat, ādas vēnu varikozi, ir ļoti svarīgi sākt ar pareizu diagnozi. Un vienmēr mēs pacientu izmeklējam ar ultraskaņas dupleksa sonogrāfijas metodi, bet arī ir ļoti svarīgi redzēt, no kurienes tad veidojas šie sīkie ādas kapilāri, kura ir tā barojošā vēna, kura uztur šo te kapilāru tīklu. Un tāpēc mums pat labam ir pieejams ļoti labs un jauns aparāts, VenuViewers, kura šī te izstarotā zaļā gaismiņa mums precīzi parāda, kura ir šī barotāja vēna. Mēs varam to adatu iedurt precīzi tanī vēnā, kur mēs vēlamies slēgt, jo slēdzot šo barotāju vēnu, liela daļa no šiem kapilāriem slēgsies paši no sevis. Līdz ar to mēs darbu varam padarīt daudz ātrāk un daudz kvalitatīvāk. Zaļās gaismiņas kontrolē, smuki, un redzat, kā mēs jau redzam, kur tās zāles paliek un cik lielu vēnes posmu mēs esam apstrādājuši. Un tāpat mēs varam skatīties tālāk, kurš zars mums vēl liekas, kad ir. Mēs slēdzam nākamo. Pēc skleroterapijas pa šīs te apstrādātās vēnes gaitu kādu laiku būs tumšāka pigmentācijas jozliņa redzama. Viņa pazūd pamazām, jo asins pigments nevar izzust vienas dienas laikā, tas prasa laiku. Dažām pacientam tās ir 2 nedēļas, dažām reizēm tas ir arī 3-4 mēneši. Kamēr tas pigments būs redzams, nedrīkst sauļoties. Tie sīkie kapilāri, tie uzsūksies daudz ātrāk. Varbūt, ka kāda sīka kapilāra astīte vēl būs redzama šajā vietā, bet atkārtotu terapiju šim pašam reģionam mēs varam veikt kaut kur pēc 2-3 mēnešiem. Nākamo procedūru, lai slēgtu kādu citu no šiem te asinsvadu tīklojumiem, mēs varam veikt kaut rīt. Ja? Bet tieši atkārtot šim reģionam, mēs varam veikt pēc pāris mēnešiem. Tas, ka mēs slēdzam kādu no šiem kapilāriem, tas nekādi neietekmē pacienta asinsriti kopumā, jo cilvēkam ir tik ārkārtīgi liels kolaterāļu tīkls, kad šo funkciju uzņemsies citas veselas vēnes. Kādreiz mēs to darījām tikai un vienīgi redzes kontrolē. Tātad gan šo barojošo vēnu mēs slēdzām redzes kontrolē, gan arī šos kapilārus. Bet nereti ir tā, ka šo barojošo vēnu mēs neredzam. Mēs ar aci viņu neredzam. Šis VenuViewers mums ļauj saskatīt šo barotāju vēnu centimetru dziļumā. Un tas dod to iespēju, ko mēs varam izdarīt. Tā kā mēs visu laiku saucām sonogrāfu par mūsu trešo aci, tad mums pat labam ir dota mūsu ceturtā aci. Man bija vēnojums izspiedies uz kājām, tā kā tādas aplēsta tīkliņa. Un tas parādījās man pēc bērna piedzimšanas. Es jau biju pagājušajā gadā arī atnākusi jau uz pāris procedūrām.
Tad es arī plānoju otru bērniņu, tad mēs ar doktoru izrunājām, saka, ka piedzims otrs bērniņš, tā kā lai es arī nāku. Jā, un tad pirms 3 mēnešiem man arī meitiņa piedzima. Un tagad es esmu atnākusi, jau šī bija mana 3. procedūra. Klinikā ir arī jauns aparāts, tagad iegādāts, ar ko var redzēt arī to tīklojumu labāk, doktorē vieglāk trāpīt tajā vēniņā. Un tagad pēc 3. procedūras esmu ļoti apmierināta, ļoti labs rezultāts un tiešām ļoti. Ir vietām, kur jau uzreiz var redzēt, kad ir nogājis, bet ir vietām vēl tā kā neliels zilumiņš vai tā kā tāds neliels pigmentiņš, bet tas pazūd ar... Ir tādi, kas ļoti ātri pazūd vietām, jau pēc pāris dienām var redzēt, ka viss ir ļoti smuki nogājis un tā. Citām vietām tur uzka ilgāk kāds mēnesis, 2.